правительство виновата я. Только правительство. Šī ir Līvija Ostapčuka, iespējams populārākā Salcgrīvas koncernu ceha darbiniece. Ikdienā viņa kārtos kārdinē zivtiņas, taču ik pa laikam sieviete sevi parādījusies lielākajos Krievijas propagandas kanālos. Nesen noslēdzies Riga Fashion Week, taču nojaušams, ka Latvijas modes pasauli gaida vēl viens satricinājums. Dizaineri rindām grasās piepulcēties. Vladimirs Lindermans. Es gribētu, lai tas ir joks, taču šo ideju viņš nopietni apsprieda savā kārtējā propagandas intervijā, stāstot, cik Latvijā viss ir slikti. Jācer, ka Vladimirs lūgs kādu konsultāciju arī Sandrai Kalnietei. Varbūt pat varētu sanākt tādi kā mini-integrācijas programma. Tādā ziņā Lindermanam ir kas kopīgs ar šprotēm. Abiem Latvijā iet čābīgi. Не прошло и двух недель, как балтийские шпроты заскучали по России. Но вскоре может случиться, что золотистую копченую рыбку невозможно будет купить даже в Латвии. Кто бы мог подумать, что эта маленькая балтийская килька превратится в крупнокалиберное оружие санкционной войны. Я, тещ та, шпротем пе мумс я драусмиги сликти. Правительство виноватое! Только правительство! Šī ir Līvija Ostapčuka, iespējams populārākā Salcgrīvas koncernu ceha darbiniece. Ikdienā viņa kārtos kārdinē zivtiņas, taču ik pa laikam sieviete sevi parādījusies lielākajos Krievijas propagandas kanālos. Mērķis ir viens – pateikt, ka Latvijā viss ir slikti. Jāatzīmē gan, ka tas nebija Līvijas pašas nodoms. Sanāk, esmu teikusi, ka viss ir ļoti slikti, bet tā nemazam nav, ka tomēr mums ir arī kaut kas labs. Viņi vienkārši uzdeva tādus jautājumus, kad nu, bija jāsaka arī kaut kas slikts, bet kopā samontēts ir tāds, ka sanāk, tikai slikts. Krievijas žurnālistiem vajadzēja kādu, kurš cehā runā krieviski un nebaidās kameru. Šīs īpašības Līvijai piemīta. Parādīt, ko cilvēks domā patiesībā, nebija svarīgi. Arī paša cilvēka vārds galu galā nav svarīgs. Propagandas izplatība ir varena. Pēc viena no sižetiem Līvijai pat zvanījuši radi no Ukrainas. Viņi ir redzējuši un prasīja, nu kāpēc šeit ir tik slikti. Jo es jau nesaku, ka ir šeit slikti, kad runājam pa telefonu. Bet sanāk, ka ir ļoti slikti pie mums zīme. Nu, tad, kad pasaka, kā ir taisnība, nu tad viņi gandrīz vai netic, jo televīzija ir televīzija pieraduši visam ticēt. Politika Līviju neinteresējot, taču fakts, ka pati iepīta politiskajās spēlēs, viņu sāpinājis. Tagad, noskatoties šo te video, kas bija internetā, es tik tiešām esmu nolēmusi, ka vairāk intervijas nesniegšu. Līvija ir nolēmusi vairs intervijas nesniegt. Loģiski. Saprotami, var pa tādai metodai, bet var arī atteikt pa medūzas metodai. Здравствуйте, здравствуйте. А вы сайт Медуза? Да, здравствуйте. Да, добрый день, телеканал Россия. До свидания. Почему? Bet cērt vai necērt durvis. Cīņā pret Krievijas propagandu zaudētāji vienmēr būs visi citi, ne viņi. Kāpēc? Nu, kaut vai tāpēc, ka tur ir iegrūsts vājprātīgs piķis. Ziniet, cik Krievija nākamgad plāno atvēlēt valsts kontrolētajiem medijiem? Russia Today – 325 miljoni, Россия сегодня – 106 miljoni, Первый канал – 92 miljoni, Звезда – 29 miljoni, TAS – 41 miljons. Ā, un vēl 339 miljoni VGTRK, kuras paspārnē ir vairāki kanāli, tostarp Россия 1 un Россия 24. Necentieties saskaitīt, es jau sareicināju, tie ir 1,3 miljardi. Eiro, nevis rubļi. Cik Latvijas sabiedriskajiem medijiem šogad bija līdzekļu? 29 miljoni eiro. Tas ir ieskaitot reklāmas ieņēmumus. Tikai atgādināšu vēlreiz skaitli, ko Krievijas valsts atvēlējusi saviem medijiem. 1,3 miljardi. Bet nav jau viss tik slikti. Piemēram, Latvijas radio nesen nosvinēja 94. dzimšanas dienu. Latvijas radio. Rada un raida kopš 1925. Jā, nu, izņemot to reizi oktobra beigās, kad novecojušas tehnikas dēļ, radio internetā nācās raidīt klusumu. Runā, ka radio tehniķi pirms sēžas pie pults noskaita tēvreizi. Ja valdība nepalīdz, jāpaļaujas uz augstākiem spēkiem.
Nu un kas, ka krieviem naudas daudz, bet mūsu mediji dzīvo kā māk? Krimā 2014. Gadā sākotnēji nonāca propaganda. Tanki sekoja pēc tam. Krim ir naša общее достояние и важнейший фактор стабильности в регионе. И эта стратегическая территория должна находиться под сильным, устойчивым суверенитетом, который по факту может быть только российским сегодня. Ar sašķeltu sabiedrību, kur daļa pārtiek no Krievijas propagandas, manipulēt ir krietni vieglāk. Pēc Krimas aneksijas arī pie mums aktīvi sāka domāt, ka hei, varbūt nevajadzētu viņus ignorēt. Kā sasniegt krieviski runājošo auditoriju un piedāvāt alternatīvu Krievijas mediju propagandai? Kā sasniegt krieviski runājošo auditoriju un vai Latvijas mediji spēj konkurēt ar citu valstu, galvenokārt Krievijas piedāvāto saturu? Aizritējuši 5 gadi. Ko esam sasnieguši? To, ka šā gada sākumā tevi palikām bez Latvijas Radio 4 un lsm.lv krievu valodā. Kopumā šī propaganda ir kaut kas tikpat muļķīgs kā spama ēpasti no mirstošā Āfrikas radinieka, kuram nepieciešama tikai tavu bankas dati, lai pārskaitītu miljoniem vērto mantojumu. Mīļo cilvēki, cieni sevi un savas smadzenes. Neuzķeries uz muļķībām un murgainus melus labāk vien sūti pa taisno uz spama mapīti. Uz tikšanos nākamreiz.